Re, viss ēters ir te! Bet Latvijas valdības un ārvalstu investoru padomas Latvijā augsta līmeņa tikšanās notiek kopš 1999. Gada. To mērķis ir nodrošināt strukturētu informācijas un viedokļu apmaiņu starp investoriem un vietējiem politikas veidotājiem, lai uzlabotu uzņēmējdarbības vidi un sekmētu ārvalstu investīciju ieplūdu Latvijā. Un šajās dienās tiks apspriesti jautājumi, kas skar investīciju vidas pilnveidošanu mūsu valstī. Uz sarunu šorīt esam aicinājuši ārvalstu investoru padomas Latvijā valdes priekšsēdētājs Zlatu Elksniņu Zašķirinsku. Labrīt. Labrīt. Ja jūs vērtētu pagājušā gada datus arī šī gada pirmajos 7-8 mēnešos iespēto, kā jūs raksturotu, kāda situācija ir vērojama mūsu valstī, gan ar investīciju piesaisti, gan arī ieplūšanu mūsu ekonomikā? Ziniet, es domāju, ka mums šo gadu droši vien ir jāsadala divās daļās. Ja? Un šī pirmā daļa, kas ir saistīta joprojām ar tādu smagu pandēmiju seku, ja? Un līdz ar to daļēji arī enerģētiskiem jautājumiem, kas ir saistīti ar cenu kāpumu. Un, protams, otrā daļa no šī gada ir saistīta ar šo jau pieminēto karu un visām darbībām, kas ir saistītas ar to. Un, protams, ne tikai Latvijā, bet arī visā eirozonā. Un, ja mēs raugamies uz pirmo daļu, tad es domāju, ka uzņēmumiem bija samērā liels optimisms par pandēmijas beigām un darbības stabilizēšanu, taču tās bažas attiecībā par enerģētikas droši vien tādu cenu kāpumu, enerģētikas pieejamību un darbību šajos apstākļos un konkurētspēja viennozīmīgi bija jau tajā brīdī redzamas un mēs visi atceramies, kāda bija arī valdības rīcība attiecībā uz enerģijas cenas stabilizācijas jautājumiem. Ja mēs paskatāmies uz otro pusi, tad ir pilnīgi skaidrs, ka ir notikušas ļoti daudz lietas, kas ietekmēja šo te gan investīciju vidi, jā, gan nedrošība, gan nenoteiktība. Jautājumos par to, kas būs, cik ilgi tas karš turpināsies, gan piegāžu ķēdes izmaiņas, jo mēs saprotam viss, kas ir noticis arī ar Krievijas tirgiem un sankcijām, kas ir uzliktas attiecīgajiem tirgiem un Baltkrievijas tirgiem. Un skaidrs, kā uzņēmējiem nav viegli. Viņiem nācās ļoti ātri pielāgoties jaunajiem apstākļiem. Mēs jau runājām iepriekš par mūsu, kā ārvalstu investoru, uzdotiem jautājumiem par to, vai, pieņemsim, ārvalstu investori plāno mainīt savus investīcijas plānus. Kā tas ir? Jā, interesanti. Mēs prasījām šo jautājumu maijā. Un mājā mums 87% no visiem investoriem teica, ka viņi joprojām turpina investēt. Tikai aptuveni 17% mums ir pateikuši to, ka viņiem plāni ir mainījušies. Līdz ar to es gribētu teikt, ka joprojām maija mēnesī bija diezgan pozitīvas atsauksmes attiecībā uz investīciju plāniem. Es gribētu pateikt, ka ņemot vērā apstākļus, ņemot vērā, ka tā situācija tāda ir ļoti dinamiska un attīstās, es domāju, ka ja mēs uzdotu dotajā brīdī jautājumus uzņēmējiem, tad visticamāk mēs dabūtu pesimistiskāku jautājumu attiecībā uz turpmākam investīciju plāniem. Vai šis pesimisms ir lielākā mērā saistīts tieši ar šo ģeopolitisko situāciju, ar ārējiem apdraudējumiem, ar plašajām sankcijām, kas arī noteikts pret Baltkrieviju, Krieviju? Vai tas ir tikpat lielā mērā saistīts arī, piemēram, ar Latvijā īstenoto iekšpolitiku? Es vairāk to asociētu ar tiešām nenoteiktību, kas ir notiek ārpus Latvijas. Un šeit mēs varētu runāt ne tikai par kara apstākļiem, bet mēs arī saprotam, kas notiek ar enerģētiku, kas notiek ar enerģētikas cenām. Ja? Un es domāju, ka mums ir jāsaprot, ka Latvijas uzņēmumi, viņi konkurē ar visiem uzņēmumiem, kas atrodas Eiropas un ārpus Eiropas. Un līdz ar to skaidrs, ka ja mūsu cenas attiecībā uz energoresursiem kāp neproporcionāli Eiropas cenām, tad mēs būsim nekonkurētspējīgi šajā cīņā. Un tad jautājums viennozīmīgi parādīsies un būs. Jūs minējāt enerģētiku, enerģētisko neatkarību, arī šīs cenas, kas ir pieaugušas. Kā jūs redzat, vai šobrīd tiek darīts viss iespējamais maksimālais?
Šīs ir viens no jautājumiem, kuru mēs arī plānojam arī šodien apspriest, runājot tieši ar gan valdību, gan arī ar ierēģiem attiecībā par to, kā mēs mēģinām ne tikai tādā politiskā līmenī, bet arī operacionālā līmenī risināt šos te enerģētikas neatkarības jautājumu. Cik mūsu sistēma, pārvades sistēma ir gatava, pieņemsim, saules baterējam, tam, kā, pieņemsim, gan vairāki uzņēmumi, gan nu, tā kā mūsu iedzīvotāji ir ļoti pietiekoši aktīvi saules bateriju un saules enerģijas izmantošanu. Es domāju, ka mēs tagad runājam un mēs dzirdējām par LNG terminālu, vēlme būvēt LNG terminālu. Mēs esam arī dzirdējuši par lieliem vēju parku projektiem. Un visi šie projekti ir vajadzīgi un visticamāk ir noteicoši. Un mēs, kā ārvalstu investoru padomu, vairāk varbūt vēršam uzmanību par tādu pārdomātu, nesasteigtu visām pusēm pieņēmumu rīcību šo projektu attīstībā. Ja, jo mūsuprāt, enerģētiskā neatkarība viņa ir saistīta ar diviem jautājumiem. Viņi ir saistīti gan ar ar ražošanu, lai tā elektrība būtu, gan ar patēriņu. Un tad jautājums, ko mēs kā valsts daram abos šajos jautājumos. Ja? Jūs sakat, ka ārvalstu investori sagaida tātad pārdomātu un nesasteigtu rīcību. No otras puses, krīze ir ārkārtīgi nopietna. Tādā situācijā mēs vēl neesam bijusi. Un skaidrs, ka tomēr arī visi grib pēc iespējas ātrākus risinājumus. Visi grib būt droši, ka ziemā apkuras pietiks, ka elektrība būs tik daudz, cik vajag gan dzīvokļiem, skolām, ražotnēm galu galā, jo savādāk, nu, ja ražotnes nedarbojas, ekonomika apstājas. Tiesa. Un šajā gadījumā man liekas, ka mums ir jāsaprot, ka būs pieņemti ātri lēmumi. Tajā pašā laikā, pieņemot ātros lēmumus, mums ir jābūt ceļam, kā mēs varam šos lēmumus pārskatīt. Ja? Ja ir kļūda. Ja ir kļūda, tas ir viens, vai viņš bija pārāk sasteigts, nu, neņemot vērā kādus apstākļus. Un otrais, es gribētu vēl atgriezties pie vienas tēmas, kuru mēs īstenībā vakar tieši apspriedam ar prezidentu, viesojoties pie viņa, ir par likumdošanas kvalitāti. Jo veidojot likumdošanu, ja tas ir tāds krīzes pasākums, mums viņu arī ir jāveido kā krīzes pasākumu, nevis kā pastāvīgo likumdošanas aktu, kas darbotos tad 10, 15 un vairāk gadus. Un ko prezidents teica? Piekrita? Prezidents piekrita, jā. Mēs bijām vienuprāt. Man liekas, ka mums bija ļoti jauka diskusija. Ja te dati rāda arī, ka ārvalstu investori vismazāko progresu ir novērojuši demogrāfijas un darba spēka pieejamības jautājumos. Latvijas centieni ievies zaļā kursa šo stratēģiju ārvalstu investori novērojuši kā salīdzinoši zemu. Būtiskākie aspekti, lai šis vērtējums tomēr kāptu vismaz šajos faktoros. Okay. Šeit es domāju, ka mums jārunā par divām lietām. Viens ir cilvēku skaits un ilgtermiņa un īstermiņa pasākums, ko mūsu valsts varētu veikt, lai piesaistītu darba spēku. Jā, pieņemsim īstermiņa, kā mēs tomēr varētu būt krietni atvērtāki attiecībā uz darba spēku piesaisti no ārpuses. Tātad no citām valstīm? No citām valstīm. Viesstrādnieki. Esam tādi noslēgti? Nu, ziniet, kā mēs arī pārunājot, pieņemsim ar esošo valdību, mēs ļoti labi saprotam, ka viena partija vetojusi ļoti daudz pasākumus, kas tieši ir saistīts ar šādu lēmumu pieņemšanu. Līdz ar to skaidrs, ka tas ir nu, uzņēmējiem jau darba spēks ir vajadzīgs tulīt un uzreiz. Viņi jau nevar gaidīt 15-20 gadus, kamēr mēs domājam, ka mums dzims krietni vairāk bērni nekā dotajā brīdī. Ka algojiet Latvijas cilvēkus, maksājiet viņiem vairāk. Un šīs ir nākamais jautājums, par kuru mēs runāsim. Ir tiesa, ka mums ir nu, tāda sistēmiska, varbūt sistēmiskais bezdarbs, un droši vien ir dažādi darba tirgu kropļojumi dažādos reģionos. Un šeit mēs vairāk runājam un tieši runāsim arī šodien par tādu cilvēku kvalitatīvu rekvalifikāciju, lai
cilvēks spētu atrast sev tiešām vietu arī šajā tirgū. Un manuprāt, kā atkal par šo jautājumu mēs esam ļoti kritiski, jo redzam, ka attiecībā uz, pieņemsim, cilvēku rekvalifikāciju, mums ir atbildīgi vairākas ministrijas, diemžēl viņiem savstarpēja sadarbība nenotiek varbūt tādā līmenī, kā vajadzētu, un līdz ar to labklājības ministrija nodarbojas ar bezdarbnieku pārkvalifikāciju, izglītības ministrija ar izglītību, un kurš tad izglītos, pieņemsim, par digitalizācijas jautājumiem, par kaut kādiem jauniem risinājumiem. Nu, šī viennozīmīgi ir lieta, kur ārvalstu investori vēlās un nu, tā kā risināt. Jā, nu mēs šos jautājumus ar jums esam pārnājuši, man liekas, jau vairāk gadu garumā, un tiešām tās ir problēmas, kas joprojām hroniski sāp un kas ārkārtīgi pieprasa, lai tām tiktu tiešām efektīvs risinājums arī sameklēts. Lai auglīgas sarunas šodien, tādas, kas tie rezultātiem arī ved. Paldies. Paldies arī par sarunu. Zlata Elksniņa Zašķirinska, ārvalstu investors padomas Latvijā, valdes priekšādātājs šorīt.